mums ir jāmācās no žīdiem. Pasties, tāpēc Izraels valsts zeļ un zied, Izraels valsts, kuri pēc teritorijas mazāk nekā Latvija, mazāk, ja? Nu, iedzīvotāji gan viņam vairāk Izraelā, nu, pēc dažādi tie dati, 5 miljoni, 6 miljoni, nu, tas nozīmē, ka blīvums ir stipri lielāks, tas ieskaitot arī vēl tur tos palikušos arābus, kas tur ir, un tā tālāk, vai ne? Bet tu saproti, cik kategoriska un kāda ir viņu nostāja, tur katra jaunā meitene 16 gadu vecumu sasniedzot iet armijā. Uaziks, tas nu, tā kā, tā kā mašīna, pistole, nu, tas nav ka Lašņikovs bišķīt īsāks, tad garāk lielāk pistola stobriņ. Tā ir kaklā pakārta, un viņai jebkurā brīdī ir jābūt gatavai šaut un pēc tam pareizā virzienā. Saprot? Jā. Tāda situācija tur. Viņiem ir 200 un droši vien vairāk atombumbas Izraēlai. Saprot? Ko mēs Latvijā te? Mēs te baidam, ņaudam, raudam, ka nav tā, kā vajadzētu būt lūdzam visiem uz ceļiem, vajag tik vairāk lūgt, tad jau lūdzu un tev taps dots un tā tālāk. Vēlreiz pieminēšu, ka latviešiem Latvijā pat 10% ekonomikas nav latviešu rokās. Jo šis te placdarms ir tāds nesakārtotais, ir ļoti ērts tātad šiem te starptautiskajiem zagļiem. Ja, un ja tu neesi saimnieks savā mājā, savai zemē, ja, nu tad tikai kalpa loma, kuriem kurā brīdī var izsviest, izmest no tavas paša mājas ārā. Jā. Nu tātad. To, kas notiek šodien saimā, ka katrs velk vezumu uz savu pusi, un pēc Krilova fabulas atcerieties par to līdaku vēzi un gulbi, kurš vēl katrs uz savu pusi, vezums stāv uz vietas, un arī mūsu vezums stāv uz vietas. Un tas pats notiek arī vietējā pašvaldībā, ja patvaldībā, kā Steinvaldi saka. Tas nozīmē, tāpat Rīgas doma, paskaties, jaunus likumus, kā Rīgas domi atlaist, kā Rīgas domi tur no jauna izveidot, iepriekšējā politikas raidījumā es taču uzdevu, mums bija Rīgas mērs viesos, tu dzirdēji, nedzirdēji to raidījumu, ja? Nu, Oļegs Būrovs bija, es ņem paprasīju, kā viņam šķiet, vai tas, kas notiek pat labā Rīgas domē, nav saistīts nevis ar kaut kādām saimnieciskām neizdarībām, nu, šī te mēsla savākšana, neorganizēšana, jeb slikti organizēta vai kas, kur nemaz nav tik slikti, atcerieties, Būrovs teica, ka paskatieties Itālijā, kā bija, ka nu, atkrituma savācais streiks bija, mēsla kaudzes daudzu metru augstumā, ielas aiz nobloķēts ar šīm mēsla kaudzēm, ja, mums viss ir kārtībā, es nezinu, es neesmu pat manīs neko, bet, es viņam uzdevu jautājumu, vai viņam nešķiet, ka šis cīniņš, kaut gan latvieši ir Rīgā mazākumā, nu, labi, tur 35% vai vēl mazāk, ja vairāk, nav būtiski. Bet atcerieties, Artus Kaimiņa raidījumā, ko šis Ilarions Girs ar putām uz lūpām teica, Rīga eta ruski gorod, eta naš gorod. To mēs redzam ar pēc šī 9. maija sanākšanas šajā saucamajā uzvaras laukumā, jeb Karātavu laukumā, ja? Un tas, kas notiek 16. martā, paskatieties, to proporciju spēku samēru īsto. Jā, un to attieksmi. Un to attieksmi. Un tad sāksim runāt. Tad redzi, īsti demokrātiskā veidā, tā kā bolševiki, vairākumnieki, kur šie žīdi savākušies RSDRP, tas ir Rasīskai sociāldemokraķiķiskai raboķai partijai, 1990. Gadā pie balsošanas, viņi sanāca vairākumā vienkārši, savējos atbalstīja, interesējās par politiku, ja? Ko var pārmest mūsiem, ka es neinteresējos par politiku. Un pacēla rociņas un dabīga veidā tika faktiski pie varas, vai ne? Vairākumnieki. Tad šodien Rīgā šie balsotāji tiek nopirkti gan ar bezmaksas tramvai biļetēm, gan ar visu pārējo, un demokrātiskā veidā vienkārši paceļot rociņas bez spēka, bez naida, bez ko, iegūši ir vāru Rīgā. Bet latvieši, kuri sevi sauc par nacionālistiem, sauc par nacionālistiem, tas ir nacionālā apvienība un citi, kas tur ir, ja, cenšas šo demokrātiju likvidēt, dabūt varu savā pusē pārvilkt, kaut gan viņi esot opozīcijā. Nu, ne tādā formā es Būrovam prasīju, mēs apmēram, nu, apmēram tādus jautājumu būtību bija, vai ne? Vai viņam neliekas, ka
tas ir pavisam citas saknes šai nostājai un šim ķīviņam, šim cīniņam, kam dēļ jāatlaiž. Nu, tagad būs vēlēšanas vita. Jauns vēlēšanas, 25. aprīlī jau faktiski nozīmēts, ja? Prezidents ir parakstījis vakar šo te likumu par domas atlaišanu. Nu, un kā tu domā, ko ievēlēs? Citu kaut ko? Latviešiem labvēlīgu domi ievēlēs, Rīgas domi. Nu, kamēr būs valdībā sēdēs kolaboracionisti tātad ar šo te PSRS paliekām un arī interfrontas uz otru, teiksim, kažoku uz otru pusi pārmetošo kažoku tāda, jāsaka, tāda elitīte, ja? Un rokas puiši un rokas meitas, nu, tad tikmēr nekas jau te nemainīsies. Tāpēc vajadzīga dekolonizācija, debolševizācija un deokupācija. Nu, varētu tā būt, jo, saprot, ja tavā mājā ievākušies nelūgti viesi pēdiņās, teiksim, ja? Jā. Un uzmec par saimniekiem tava paša mājā, ja? Tad kāds tu vari būt saimnieks, ko tu vari darīt, kā tu vari saimniekot, kā tu vari to pirmais solis, kas ir jāizdara, tas ir jāizdzen ārā šos tavas mājas ieņēmējus, okupētājus. Tā arī ir, sāks nu, lietas pareizi uz vārdu. Jā, jo citādāk nekas neiznāks. Jā. Kā tu vari sākt? Tu gribi likt šķīvi kaut kur tur uz galda, tas paņem to šķīvu un ieliek skapī, jo viņš tagad negrib ēst. Ja? Viņš domāja, ka priekš viņu tu nolikt to. Un tā tālāk, nu līdz absurdam, viss ir nogājis pilnīgi līdz absurdam. Mēs lokamies kā smilga vējā vēl vairāk. Tu saproti? Vēl vairāk. Mm. Un neprotestējam, un nezinām pat, ko darīt, un atrodam tūkstošiem iemeslu, lai tikai attaisnotu, bet īsto iemeslu vienu, kāpēc mums šeit viss tā notiek, kā notiek. Absolūti mēs ignorējam un slēpjam, un pilnīgi melojam, pilnīgi pretējo, stāstot, runājot, demonstrējot un iemidzinot. Nu, tu paskaties, kaut vai piemēram, ir visādas komisijas, saimā tur komisija, vēl darba komisijas, visādi par tautiešu atgriešanu, protams, gribu teikt, atgriezt var tikai ar nazi, maizes riku, ja desas šķēlīt no visas lielās desas var atgriezt, cilvēki var atbraukt mājās, jeb atbraukt savās mājās atpakaļ, vai ne, atpakaļ uz māju braukt, tā kā atgriezties. Nav īstais vārds faktiski, bet labi, lai nu viņi cīnās, bet paskaties, visas šīs komisijas, cik naudas ir iztērēti, miljoni tiek veltīti šim, lai tautiešus pierunāt, lai stāstīt viņiem, cik tur slikti ir tanī valstī, kur viņi strādā, bet viņi spļauj virsū, atbrauc uz šeieni, tad es televīzijā te svētdien vai sestdien, kad bija redzēju tur tā dari, jauka, jauna latviešu sieviete, dūšīga, mamma tāda. Viņa saka, es atbraucu, bet es nevaru uz diviem bērndārziem aizvest vienu bērnu uz vienu bērndārzu, otru uz otru bērndārzu. Es jau pakārties varu, man vai es neiznāk laika ēst taisīt, man jāstrādā, man jāpelna nauda. Klausies. Ja vīrietis nevar nopelnīt ģimenei iztiku, kā es saku, 21. Gadsimtā Eiropas centrā. Ja mēs netiktu aplaupīti, tas ir, atcerieties to pastāstu atkal, ka nodokļi visi drīkst būt nevairāk pa 10%, 90% ir jāpaliek cilvēkam, kas strādā, kas dar. Tātad, ja mēs šos 90% saņemtu, kā tur tas zemnieks, jeb, kur muižnieks it kā aplaupī ņemot 10. Tiesu, Čingishans, kurš ņēma mesls nodevas tur visā dzādās un dargakmeņos un ko tur. Ja? Arī 10% un 90% atsevi. Zināju, ja paņem 50% bitītei, tad medus vairs nebūs. Tad pie mums notiek pilnīgi pretējs. Mums 90% tiek atņemti visādos nodokļos nodevās. Aštēns saskaits, ja mēs teicu, ka 130 nodokļu nodevas dažādas, plus vēl visi sodi. Tikai sodīt. Tu apstājies nepareizā vietā sots, pārgāja par ielu nepareiz sots. Un tik soda, lai tevi izmācītu, tā teikt, ar rungu pa muguru, būtu bijis labāks sots, es gan domāju, tā kā Anglijā tas ir. Tur man draugi jaunības dienās atbraukuši no Anglijas, gribējis iet pār pa ielu, tur netur, kur ir atļauts, kur nav gājai pārēj.
No kurienes bijis, kur ne, no muguras policists ar rungu pa muguru iedevis. Uz visu mūžu viņam ar vienu reizi skaidrs, ka pa ielu nedrīkst pastaigāties. Iela nav gājēju iela, gājēju placis, kā mums to cenšas tagad visiem spēkiem popularizēt un rādīt, ka mašīnām tur nav ko braukt, var cikot, tie cīnās pa ekoloģiju, tie zaļie un vēl visādi, bet stāsts atkal nav pa to. Stāsts ir pa to, ka mēs tiekam aplaupīti un 90% mums tiek nolaupīti un 10% labākajā gadījumā atstāti. Mūsu rīcība. Un pa šiem 10%, jā, nevar ne izdzīvot, ne bērns pabarot, ne ģimeni pabarot, un nabag vīrietis strādā divos darbos, kāda bērna audzināšana, pa kādiem bērniem, pa ko mēs runājam. Un tās ir arī mūsu beigas, diemžēl, kā tev it liekas. Ja 90% atņem un 10% atstāja bitītie medi. Nākošais gads būs medus, izdzīvos. Grūti būs, jā. Nevis grūti, bet viņš vienkārši pa ziemu aizies bojā visas un cauri beigusies ir šī populācija, šī dzīve. Un tas pat laba notiek ar mums Latvijā. Tātad visi šie pasākumi, visi šie komisijas, visi, kas strādā, it kā gudri cilvēki, profesori, politologi, sociologi, deputāti, visi strādā, strādā melnu muti no rīta līdz vakaram, nepaceļot galvu un acis no strādājumā. Un vienalga, kā diena, tā paskaties, viens autobus lielais prom, un atkal 20 tūkstoši gada laikā mīnusā. Nav vairs daudz palikuši to 20 tūkstoši. 20 tūkstoši ir, nu, tā kā tukums apmēram, tā kā Sigulda, nu, tāds lielums pilsētiņa, katru gadu pazūd no Latvijas kartes, ja? Visi tie tukšie ciemi, nav vairs cilvēki, nav vairs kam palikuši vieni pensionāri, arī vislielākā zakšana. Es savu pensiju esmu nopelnījis pats, man nevajag nekādiem bērniem priekš man strādāt, bet nu jau šodien rādu atkal. Šodien esot 4 strādājošie priekš viena pensionāra, bet tur pēc 10-20 gadiem būšot jau 2 strādājušie uz vienu pensionāru, 2 strādājušiem jābaro. Klausieties, kur ir mana nauda, ko es, kas no manis ir paņemts sociālajā nodoklī. Atdodiet manu naudu. Man pat neatdod procentus no manas pensijas. Šī laupīšana pilnīgi visās jomās, visās sfērās, kur tie paskaties. Protams, cilvēki neredz, jo šī laupīšana ir tik viltīga un gudri nokārtota. Tikai maksā, tikai skaties no tava bankas rēķina, nu jau vai skaidro naudu vispārīgi nelietosim, no tava rēķina, tad, kad vajag, tevi aptīra, tev noskaita, un tu pat nemaz nemani, ka tev tur kāds nazi grieza vai ko tas bija sāpīgi, ka to naudiņu bija no maciņa aizem, paskatieties to tantiņu trīcošu roku no tie naudas makātās, kāpēc viņš skaits tur pa to maizes gabalu, ko kukulu, ko viņi gribētu nopirkt, vai ne, un žēlīgi pirkšu, nepirkšu, pacietīšu, nepacietīšu. Tagad noņem tā, ka tu pat nepamani. Anestēzija ir iztaisīta jau visiem. No tavas kartiņas noņem tur, no tava rēķina. Tikai nav, kas viņu papildina. Ja? Tur manai naudai vajadzēja būt uz tā rēķina. Atceries, kā sākās banku sistēma. Banksters, no Svepsers sāk Amerikā 1773. Gadā. Ja? Noliec tu bankā pie manas naudiņa. Padomjā, mums arī paņēma to naudiņu ielika un pēc tam atmaksāja. Arī tagad faktiski mēs maksājam sociālo nodokli, no kura mana pensija pēc tam es saņemšu. Nē, tā naudiņa jau sen ir nolaupīta, izlietota, aizgājusi šo banksteru seifos, aizgājusi pavisam projām. Un tagad mums cenšas iestāstīt, ka mūsu bērniem būs jāstrādā, un kas būs, ja pa 2 cilvēkiem strādājušiem būs jāuztur 1 pensionāru, tātad vajag paaugstināt pensijas vecumu. Es gribu teikt, ka pensijas vecums vispār nav nosakāms. Par to vienojās cilvēks pats. Viņš redz, viņš zina, cik ilgi viņš būs spējīgs strādāt, un pensijas sāk saņemt tad, kad nebūs spējīgs strādāt. Ja es ceru līdz 60 gadiem noslēdz līgumu ar valsti, protams, ne ar kādiem privātiem banksteriem, kas man tāpatās parādīs degunu vai asti, es nezinu, garu. Nu un tā tālāk. Un valstī jāgarantē, ka tā naudiņa, kas no manis ir paņemta, tā man tiks atdota, kad es nebūšu spējīgs vai strādāt. Ja es spēju strādāt līdz 70 gadiem, man būs sakrājusies daudz vairāk naudu un lielāku pensiju. Gribu tad saņemt. Es negribu vispār maksāt, es nemaksāju vispār. Un pēc tam es krāju zeķē un pēc tam centīšos samaksāt. Tikai inflācija būs apēdusi visus mans uzkrājumus. Jo
Šī arī ir tā noziedznieku, noziedzīgā banksteru politika. Inflācija taisīta, viss paliek tikai dārgāks. Padomēju, es atceros, bija otrādi. Praktiski lielāko tiesu dzīvē pirmās nepieciešības preces viss kļuva lētāks. Elektrība maksāja kapeiks, ja? Mēs tagad tikai uz elektrības cenas pacelšanu, nu tikai caur OIK un caur visām laupīšanām un tā tālāk.